Re! Viss ēters ir te! Šodien un rīt Rīgā vēža pacientu organizāciju pārstāvi no 22 Eiropas valstīm kongresā par vienlīdzību vēža uzveikšanā. Spriedīs, kā novērst netaisnības un atšķirības vēža diagnostikas ārstēšanas jaunāko zāļu pieejamības jomās. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši onkoloģijas pacientu organizācijas apvienības Onko Alianse valdes locekli Olgu Valciņu. Labrīt. Labrīt. Sākumā noteikti tad jālūdz jums ieskicēt tādu kopējā situāciju par mūsu valsti, kā izskatāmies Eiropas kontekstā tieši ar onkoloģisko saslimšanu, diagnostiku un ārstēšanu. Jūs tā tieši pajautājāt jautājumu, kuru parasti mūsu valdība nepatīk dzirdēt atbildi, jo mēs izskatāmies ļoti slikti. Mēs esam pirmspēdējā vietā attiecībā uz onkoloģiju visā Eiropas mērogā. Aiz mums ir tikai Rumānija, gan pēc ieguldījumiem veselības nozarē kopumā, gan pēc ieguldījumiem onkoloģijā, gan pēc ieguldījumiem zālēs. Arī mirstība, to rāda arī jaunais publicētais Eiropas komisijas nevienlīdzību reģistrs, arī mirstība mums ir viena no visaugstākajām visā Eiropas Savienībā. Pirmspēdējā vieta, un tas jau ir gadiem šķiet. Tas ir gadiem ielaists un izmēģināt viena gada laikā visus panākt, protams, ka ir neiespējami. Tieši tāpēc ir šis kongress. Mēs sapratām, ka mēs esam visu nevienlīdzīgākajā situācijā. Šobrīd pat Igaunijā un Lietuvā iet daudz labāk nekā mums. Un jāsaprot, ka daudz labāk nenozīmē smukāk, glītāk, patīkamāk. Tas nozīmē, ka ja 100 cilvēki saslims ar vēzi, tad Latvijā nomirs daudz vairāk nekā Igaunijā, Lietuvā vai Zviedrijā. Ar to pašu diagnozi vienkārši mūsu izredzes izdzīvot šeit Latvijā ir daudz mazāks kā citur. Un tad, kad mēs to sapratām, mēs apmēram jau gadu runājam par vēzi kā par nevienlīdzību, jo arī Eiropas komisija var darīt daudz, daudz vairāk. Mēs esam izveidojuši Latvijā ļoti labu pirmo reizi šogad tik labu vēža uzveikšanas plānu. Mums ir ļoti daudz pārskatīts, bija klāt visi nozares eksperti, bija ārsti nozares, pacientu organizācijas ierēģi bija. Bet kas pietrūkst? Pietrūkst finansējums ir piešķirta viena trešā daļa tikai no vajadzīgā. Un turklāt šajā vēža plānā jau nebija viss, kas ir vajadzīgs. Bija tikai pats minimums, lai mēs nepaliktu astē, bet mēs joprojām būsim astē. Izskanējis tas, ka ne tikai naudas trūkums, bet Austrum Eiropā arī informācijas trūkums par vēža ārstēšanas iespējām ir šīs nevienlīdzības faktors. Es teikšu tā, ka drīzāk tā ir postpadomju valstu tāda īpatnība. Mēs esam runājuši ar citām postpadomju valstīm. Komunikācijas ar ārstu un pacientu būtiski atšķirās. Mūsu ārstiem dienā ir 25 un vairāk pacienti atšķirībā no vesels Eiropas. Viņiem fiziski nav laika runāt. Daļa no viņiem arī negrib runāt, viņiem ir padomju tā pieredze, kā ārsts izlems, tas ir tā saucamais paternālisms, kā ārsts izlem pacienta vietā, tad pacienti nemaz nezin, kas ar viņiem notiek, viņi nezin, viņus neiesaista lēmumu pieņemšanā. Tā ir atšķirība starp veco Eiropu un mūsu. Bet tā būtu lieta, ko varētu arī bez būtiskiem ieguldījumiem mainīt, vai ir kādas tendences uz labo pusi? Tendences pamazām ir, jauniem ārstiem jau ir studiju programmās jau iekļauts ļoti daudz komunikācijas jautājumu, bet ir daļa ārsta, kuriem tā komunikācija vēl būtu jāmāc. Jā, bet tās ir, tie nav tādi ieguldījumi, tas vienkārši uzlabot pilnveidot izglītības programmas. Kā ir jaunāko zāļu pieejamība mūsu valstī, valsts apmaksāto jaunāko zāļu ieviešanas temps? Noteikti šādā aspektā. Jūs jau kratat galvu. Ja? Es kratu galvu, mums ir ļoti, ļoti klasisks piemērs. Krūts vēža zāles Herceptīns, kopš tās zāles apstiprināja Eiropas Savienības zāļu aģentūra EMA. Latvijā pagāja gandrīz 13 gadi no dienas, kad apstiprināja zāles līdz brīdim, kad cilvēki, kuriem tās ir dzīvību glābjošas zāles, tagad sievietes var teikt, es uzvarēju vēzi, bez tām zālēm to nevarēju darīt. Bet mums jau projām ir daudz vēža veidu, daudz apakštipu, kuriem vispār nav nekādu zāļu. Kas fundamentāli jāmaina mūsu veselības aprūpē, lai, teiksim, nebūtu mēs pirmspēdējā vietā vēža ārstēšanā diagnostikā, lai mēs varētu, lai šis valsts apmaksāto zāļu temps pieaugt? Un kas fundamentāli jāmaina? Pirmkārt, jāsaprot, ka 100% nebūs nekad. Jā, tāpēc, ka jaunas zāles rodas ļoti ātri un ļoti daudz. Mums ir jāmaina pirmkārt attieksme. Mums ir godīgi jāpasaka, ka veselības nozare un onkoloģija ir prioritāte. Kā to izdarīja Eiropas komisija šogad pasludinot, ka vēzis ir. Jā. Bet teorijā. Bet mums šobrīd ir jāsaprot, gan dalot budžetu, gan piešķirot finansējumu, gan pieņemot svarīgus lēmumus, kā un ko mēs darīsim. Mums tas ir jādara
kā attiecībā kā uz prioritāti. Mēs sagaidām, ka Eiropas Savienība un tie mūsu Rīgas kongresa 10 pieprasījumi, mēs gaidām, ka ir vienoti vēža attīstības plāni, lai kaut kādas kopīgas lietas, ko dara visi, lai ir vienlīdzīga piekļuve zālēm, lai mums ir iespēja, ja ne mēs paši saprotam, lai vismaz no ārpuses ir kaut kāds uzstādījums, kād ir jāsasniedz vismaz vidējais līmenis. Varat ieskatīt apmēram kaut kādu finansējumu apmēru, kas varbūt tiks prasīts nākamā budžeta kontekstā? Nu, šajā gadā mums bija vajadzīgi mazliet vairāk kā 100 miljoni, dabūjām 30. Nākamajam periodam ir vajadzīgi 120 miljoni, bet ieskaitot to, ka šie 100 jau ir bijuši. Es teiktu tā, ka 300 līdz 500 miljoni būtu summa, ar kuru vienā gada laikā, lai mēs panāktu vidusmēra Eiropas valsti. Nu, to vidējo līmeni. Kāds politiskais apsolījums šajā virzienā? Nav apsolījuma. Arī esošais plāns bija nosaukts par sapņu pili un nereālu iespildību. Bet es domāju, ka tā saka tikai tie, kuri nesaprot, ka vējs ir nāvējoša slimība. Bet Covid pandēmija ir parādījusi, ka tad, kad ļoti vajag, mēs spējam dot miljonus un tie tiek akumulēti veselības aprūpē, vai ir iespējas aizklauvēties ar šādu pašu vēstījumu pie politiķiem vēža sakarā? Ja visi vēža pacienti 5 gadu laikā, kas ir bijuši, nomirtu vienā dienā, tad varētu. Tā, diemžēl, ir ar visām hroniskajām kaitēm, arī ar hronisku budžeta trūkumu daudzās citās jomās. Tas, kas krājas pamazām, tas ir neredzams. Jūs paši ziniet, visās jomās tā ir. Ne tikai veselībā. Tas, kas ir akūti šodien, to visi redz un pamana. Un tas, kas ir pamazītēm, nomira viens cilvēks, otrs cilvēks, trešais, to neviens pat neredz un neskaita, izņemot tos, kas tai nozarei cieši klāt. Tātad šodien un rīt Rīgā kongress par vienlīdzību vēža uzveikšanā. Politiķi būs klāt, aicināt? Tā cerība ir? Būs divu valstu veselības ministri vismaz, būs neklātienē, būs Eiropas veselības komisāri, būs Eiropas parlamenta deputāti, tā ka būs lēmuma pieņēmēji.